Vairāki bīstami precedenti mediju vidē. Tā apkopojot iemeslus atklātas vēstules publicēšanai norāda Latvijas radio galvenā redaktore Anita Brauna. Piemēram, Rīgas apgabaltiesas lēmums sodīt portālu TVNet par nepienācīgu precizitāti un neutralitāti izmantojot vārdu deportācija. Tāpat vēršanās arī pret pētnieciskās žurnālistikas centru Rebaltika, kā arī arvien aktīvāki mēģinājumi kontrolēt sabiedrisko mediju redakcionālās politikas. Anita Brauna norāda, vēstulē vēl plašāk apkopotie procesi, kas pašlaik sabiedrībā notiek, rada pateicīgu fonu mediju neatkarības ierobežošanai. Šobrīd ir parādījušies kaut kādi temati, kaut kādi viedokļi, kas sabiedrībā jau diezgan plaši nav akceptējami vairāk. Tikko tu paud kaut kādu viedokli, kas neatbilst te pamatstraumai, tu uzreiz kļūsti par pretvalstisku. Un tas vienkārši vairāk nav normāli. Diskusija par būtiskiem jautājumiem kļūs sekla, mēs izslēdzam kaut kādus tematus, kaut kādus argumentus, un beigās vienā brīdī mēs varam attapties, nu, kā mēs rakstam šajā paziņojumā, tādā aizspogulijā, kurā nav nekāda sakara ar realitāti. Kā vēl vienu bīstamību Anita Brauna min pašcenzūru, žurnālisti sāk sevi cenzēt, lai piemērotos pamatstraumai. Arī Latvijas televīzijas galvenā redaktore norāda, kolēģu vēstulēs kārtie jautājumi ir aktuāli, bažas ir klātesošas. Latvijas televīzijas redakcionālā padome pievienojas Latvijas radio redakcionālās padomes publiskajā vēstulē paustajam. Mēs no Latvijas televīzijas puses pievienojoties Latvijas radio gribam atgādināt, ka sabiedriskie mediji, un ne tikai sabiedriskie, bet mediji ir ļoti, ļoti būtiski tādām ļoti fundamentālām vērtībām demokrātijai, tam, kādā valstī mēs gribam dzīvot. Bez redakcionālās neatkarības, bez mediju autonomijas, bez visa tā, ko dara žurnālisti, droši vien ir ļoti grūti nodrošināt demokrātiju. Radio norāda, ka ar šo vēstuli vēlas pievērst sabiedrības uzmanību, ka šādi procesi ir, ka ir apdraudējums fundamentālai demokrātijas vērtībai. Otra vēstules auditorija ir politiķi, kuri tiek aicināti ieklausīties profesionālos argumentos, pētījumos un auditorijas vajadzībās. Zando Zobalo, Degars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.